Re! Viss ēters ir te! Rīt stāsies spēkā prasība obligāti valkāt sejas maskas, atrodoties iekštelpās ārpus savas dzīvesvietas. Izmaiņas galvenokārt attieksies uz darba vietām, jo veikalos sejas maskas bija obligāts jau līdz šim un nekur citur kā uz veikalu un darbu vairākums no mums vairs nedodas. Bet kuram ir jānodrošina, lai visi strādājošie būtu maskās darba devējiem vai darba ņēmējiem? Valsts darba inspekcija skaidro, maskas no rītdienas kļūs par darba pienākumu. Un veikšanai nepieciešama drošības aprīkojuma, tāpat kā, piemēram, ķivers celtniekiem. Tādēļ tās jānodrošina darba devējiem. Nu, tā kā darba pienākuma veikšana ir darba vietā, tātad arī tas, kas ir nepieciešams darba pienākuma veikšanai, šajā gadījumā deguna un mutes dobuma aizsegus, tātad ir jānodrošina darba devējiem, lai darbinieks varētu pilnvērtīgi veikt darba pienākumus un neapdraudētu savus kolēģus pret iespējamo inficēšanās risku ar COVID-19. Turpmāk vērtējot uzņēmumos īstenotos darba aizsardzības pasākumus, Valsts darba inspekcija pievērsīs uzmanību arī masku lietošanai. Tās būs jālieto darba telpās, uzturoties kopā ar citiem kolēģiem. Bez maskas drīksties strādāt tikai darbinieki, kas savā kabinetā strādā vieni paši. Vairāk Latvijas televīzijas aptaujātie uzņēmēji atzina, šādu kārtību savā uzņēmumā ieviesuši jau pirms ministru kabineta pieņemtajiem noteikumu grozījumiem. Jā, izmantot.